Bet kā Dambja pārraušana ietekmēs Krievijas karu pret Ukrainu un Ukrainas plānoto pretuzbrukumu? Tas ir jautājums, uz kuru atbildi meklē analītiķi. Mana studijā šobrīd ir pievienojies NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centra direktors Jānis Sārts. Labvakar. Labvakar. Sākumā varbūt, kurai versijai jūs liecaties ticēt? Kā un kāpēc, kas notika, kā tika pārrauts šis dāmis? Mēs no rīta dzirdējam, ka tiek lietots vārds uzspridzināšana, pēc tam par to ziņoja medija, pēc tam līdz vakaram pierādījumi īsti par to nekur vairs nav tikuši uzrādīti. Nu, pirmkārt, teritorija Krievijas kontrolē joprojām, protams, tāpēc nu, tāda tieši pierādījuma grūtī, tie paši apstākļos, kad ir tāda plūdi, ir grūti atrast. Manuprāt, pirmais un tāds vienkāršākais jautājums, ko jāuzdod tiem cilvēkiem, kas dzīvo netālu apkārtnē, vai jūs dzirdējāt sprādzienu? Un vismaz sociālajos tīklos bija nu, tāda informācija, ka sprādziens ir dzirdēts, bet, nu, protams, sociālajiem tīkliem pilnībā nevar paļauties, bet, nu, acīm redzot, žurnālisti var šo te faktu nodibināt. No citiem apsvērumiem runājot, neapšaubām, nu, tā ir militārā loģika Krievijai pēdējā laikā tajā reģionā veicot atkāpšanās operācijas pie tādām nu, tilts un pārējais punkts mīnē. Nu, man būtu ļoti liels pārsteigums par Krievijas nespēja darboties, ja viņi nebūtu nomīnējuši šo te tiltu šādos apstākļos. Es domāju, viņš bija mīnēts. Un tad atliek tikai atbildēt uz jautājumu, vai un kāpēc viņš tika spridzināts šobrīd. Man šķistu loģiski, ka tas notiktu apstākļos, ja Ukraiņu armija mēģinātu forsēt Dņepru lejtecē. Bet nu, vismaz tādu faktu nebija. Nu, pieejami, iespējams, ka tā bija, nu, teiksim tā, kļūme, vai arī tā bija, nu, tāda nervoza reakcija uz kaut kādām ziņām. Tāpēc es šobrīd vismaz sliektos ticēt vairāk sprādzienu variantam, bet, nu, protams, nu, tie šobrīd pieejamie dati maz, bet es teiktu, jautājiet iedzīvotājiem, vai dzirdēju vai nē, to nevarētu nedzirdēt, nu, teiksim, 10 km rādiusā. Kāpēc Krievijai būtu vajadzīga šāda te dambja spridzināšana? Jūs jau atbildējāt, bet kādas priekšrocības tas dod okupantiem šī te jaunā situācija? Ne, nu, priekšrocības ļoti maz, jo principā šim te plūdu ūdeņiem ejot uz leju, okupantu, teiksim, kontrolē zemākā puse, un cik es saprotu, viņi nebūtu ne visus savus karavīrus paspēja atvilkt no šīm pozīcijām, un nu, tur vēl jāskatās, kāda viņiem pašiem būs tā seks, arī tā humanitārā katastrofa, un arī tīri tā apdraudojums cilvēku dzīvībām vairāk ir Krievijas kontrolētajā teritorijā, nevis Ukrainas pusē, līdz ar to nu, iegūmi tur šobrīd nav lieli. Turklāt, protams, iztukšojoties tiem augšējiem rezervāriem, nu, jāsaprot, arī tur tā nu, situācija pamainās. Protams, tur būs nosēdumi no tā visa. Bet nu, tā tīri militāra operatīvi pēkšņi jauna aina parādās, kur varbūt pat Ukraiņiem kaut kādas jaunas iespējas būs. Jā, un par to arī mans nākamais jautājums, jo šis viss notiek laikā, kad mēs katru dienu gaidām jaunas ziņas par Ukrainas pretuzbrukumu. Vai un kā šī ekoloģiskā katastrofa ietekmēs šo te gaidīto notikumu? Nu, jautājums, kāds bija plāns? Nu, šobrīd vismaz viena daļa no tās saskarsmes fronts līnijas, nu, tur, kur šobrīd ir plūdi, tur kara darbība nevar notikt. Nu, es saprotu, pēc aprēķiniem vēl pāris nedēļas, un tad vēl jautājums, nu, kāda tā zeme, vai viņi var izturēt, vai izturēt to bruņtehniku. Līdz ar to noteikti kaut kāda, nu, teiksim, mājiņas varētu būt. Bet nu, pamatnotikumi noteikti būs citās fronts līnijās, un mēs jau pēc ziņām dzirdam un redzam, ka nu, tāda jau nopietnāka uzbrukumu sērija sākusies. Tie, protams, vēl nav izšķirošie uzbrukumi, bet droši vien tos varētu saukt par vājo vietu, teiksim, mēģināt atklāt vājās vietas Krievijas aizsardzībā. Varot šo visu, nevienam vien Latvijas iedzīvotājiem šodien noteikti radās jautājums, kas notikt Latvijā, ja ienaidnieks teorētiski kaut ko tādu izdarītu šeit pie mums tīri hipotētiski? Ne, nu, pirmais, nu, tas nav jaunums, ka jebkurš Hesi kritiskās infrastruktūras objekts atbilstoši tur visi plāni uztaisīt un tā tālāk. Un nu, no nieka jau šādas lietas nenotiek. Tur jābūt ļoti lielam iespaidīgam sprādzienam, lai tādas
Daumis pāraut līdz ar to, ja mēs un mūsu dienas dara savu darbu, no šī nav jābaidās, un es pieņemu, ka tā arī tas ir, un tādas sprādzienas nevarētu notikt. Paldies jums, ka veltījāt laiku šajā vakarā, lai skaidrotu, ko īsti nozīmē notikumu, kuriem visi tik ļoti cieši līdzi sekojam. Un piebildīšu, ka biedrība Tavi draugi sākusi ziedojumu vākšanu plūdos cietušajiem. Plūdi pašlaik pārņēmuši milzīgu teritoriju Hersonas apgabalā un savas mājas spiesti pamest tūkstošiem cilvēku. Un biedrība Tavi draugi no sabiedrības partneriem Ukrainā ir saņēmuši sarakstu ar vajadzīgajām lietām un aicina ikvienu no mums palīdzēt, ziedojot gultas, veļu dvieļus, spilvenus, segas, dažādas higiēnas preces un arī pārtiku.